Sveiki, mani sauc Zans Titovs, esam manā Titova laboratorijas YouTube kanālā. Sveicināt valsts prezidentam, bet to turpināt uzticēt man. Parunāsim par valdību, vai Pīlēns varbūt kļūt par ekonomikas ministru, piemēram, vai tas ir iespējams. Par drošības dienestiem, par elektrības cenām. Uz priekšu. Scenārija, protams, ir divi. Saglabājās šī valdība vispār neko nemainot. Saglabājās šī valdība, pamainot tur kaut kādus ministrus un novienojoties par kārtējo deklarāciju. Un trešā iespēja, pilnīgi jauna valdība ar zemniekiem, vienotību un progresīviem. Es šogrīd negrasos demisionēt, es negrasos mest plinti krūmos, kā varbūt viens otrs to sagaida. Es strādāšu, lai izveidotu nākamo valdību, un tad, kad nākamais modelis ir skaidrs, lai tā pārmaiņa būtu ļoti ātri un maz jūtama. Mēs uzskatām, ka tā valdība var strādāt, viņi saka, ka nevar. Juridiski, protams, valdība ir. Bet de facto ir skaidrs, ka mums ir grūti šajā komandā sadarboties. Tagad realizējas tas ideja Kariņa, kad palielina, paplašina koalīciju, piemēram, ar Zaļo zemnieku savienību. Tad jebkurā jautājumā, ja tie tur griež rokas un negrib strādāt, tad ZZS viņus var mierīgi aizstāt arī tā skaitā balsojumā Saeimā vai balsojumā valdībā. Mēs esam gatavi iet nākamos soļus priekšu, mēs esam gatavi runāt par valdības deklarāciju. Ja Krišānis Kariņš izvēlās demisionēt kā premjers, un šī valdība de facto ir kritusi, un tad mums veidosies jauna valdība. Viņam ir izvēle vai nu mainīties un tad strādāt, vai ja nav ar mieru strādāt un mainīties, tad paiet malā un tad ļaut citiem. Vienotība izdomāja tādu triku, piedāvāt apvienotajiem sarakstam un nacionāļiem neizpildāmus noteikumus. Vienkārši mainīt riteņus mainīšanas pēc, tur tā jēga ir maza. Ja mēs redzam, ka kāds ritenis ir saulzis, un to mēs objektīvi varam redzēt, tad nedrīkst būt tā, ka tiek mainīt visi pārējie riteņi, bet tas saulzušais ritenis netiek mainīts. Redzēsim, kas ir premjera vērtējums. Viņš gluži vienkārši piecēlās no galda, pateic paldies kolēģi uz redzēšanos. Ja? Tātad tas ir viss, ko mēs saprotam no viņa pozīcijas vai viedokļa. Jaunā vienotība aiz mūsu muguras uzsāka sarunas ar divām opozīcijas partijām. Mēs ļāvām jums veikt šīs darbības aiz mūsu muguras, cerot, ka jūs beigu beigās nāksiet pie prāta, saprotot to, ka šī koalīcija ideoloģiski ir visjēdzīgākā un vissaprotamākā, kuru var izveidot šajā Saeimā. Viņi ir ļoti interesēti saglabāt šo te tagadējo koalīciju, kur neatkarīgi no tā, cik kuram balsis, faktiski ir veto tiesības un var vienotību premjeru nolikt jebkurā brīdī pie vietas. Tagad viņš varēs stādīt valdību kopā ar Lembergu. Beidzot, Kariņa sapnis būs piepildījies. Un tā padomāju, pirms diviem gadiem tie paši bazūnēja, Lembergs ir mīris, Lembergs ir beidzies, var cekot viss krusts un āmen un kapu kalniņā viss. Valsts tiešām ir pelnījusi saprast, kas tad notiek ar Latvijas valdību. Šobrīd, es domāju, neviens nesaprot, vai turpina strādāt esošā valdība šādā sastāvā, nu it kā no vienas puses turpina strādāt, vai ir šī pavasaru pavasaru veidotā alternatīvā valdība ar trīs koalīcijas partneriem, ja nu tādu situāciju nedrīkst ilgstoši turēt, tas nav atbildīgi. Diemžēl jāsacina, ka acīm redzot, šajā komandā mums būs grūti kopā sastrādāties tālāk. Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts spītīgi negrib nogāzt valdības, spītīgi negrib iet prom, ka arī nekādīgi nevar tikt vaļā no šīs valdības, lai stādītu nākošu. Un līdz ar to tā vara izslīd no rokām Tautas partijai, Pīlēnam, Kučinskim, Aināram Šleseram un Andrim Šķēlim. Jauno valdību mēs veidosim pēc jauniem principiem. Visām partijām, kas ir ievēlētas Saeimā, Saeimā ir tiesības piedalīties sarunā un ir tiesības veidot savas koalīcijas, izvirzot savus ministra prezidenta kandidātus. Tāpēc jautājums par to, ka obligāti tā būs jaunā vienotība un obligāti tas būs Krišjāni Kariņš, es domāju, ka tādu lietu
nu, minēt ir priekšlaicīgi. Ja būtu tāda, varētu teikt, foršmažora situācija, kas cits neatliek, kā veidot citu valdību, tad vienīgais ceļš pie pavisam citas valdības, ka šī valdība ir demasinēta, valsts prezidents nominē nākamo valsts premjerministra kandidātu un šis cilvēks veido valdību. Protams, šajā gadījumā es aicinātu valsts prezidentam to turpināt uzticēt man, un tad būtu jautājums, vai valsts prezidents to dar vai ne, tas ir viņa ziņā, ne manā ziņā, bet tas, ko es varētu šajā gadījumā piedāvāt, faktiski ir jau gatavu modeli, jo visā procesā, kur es centos runāt ar piecām partijām, es faktiski esmu runājis ar divām citām partijām, un mēs esam jau izrunājuši ļoti daudz to, kas normāli notiek valdības veidošanas principā. Kariņa pieeja valdības vadīšanai ir dīvaina. Viņa ir dīvaina, un man viņa nav saprotama, kur viņam tā loģika rodās, bet jāsaka, nu, 5 gadus viņš ir pie varas. Atceraties, bija gadījums, kad viņš pieprasīja demisiju, nacionāļu ministra demisiju, Vitenberga demisiju no ekonomikas ministra, tāpēc, ka nacionāļi tur bija kaut kāds zieps savārīši, var sakot, viņš sodīja partiju, ar viena ministra demisiju pieprasīšanu. Tur nekādas loģikas toreiz nebija, bet tā tas notika. Tagad viņš saka, davai pamainām ministrus. Ot apvienotais saraksts ar nacionāļiem, lai tur mainās ar ministriem kolu par ārlietu ministru, ekonomikas ministru nomainām pret apvienoto sarakstu, apvienotos paši mēs ņemam tur reģionā. Un redziet, apvienotam sarakstam ņemt nost reģionālo ministriju un tā vietā likt ekonomikas ministriju, tā nav godīga, teiksim, apmaiņa. Varams ir ļoti spēcīga, bagāta, ietekmīga ministrija. Ekonomikas ministrija skan labi ekonomika, bet īstenībā tur nekā nav. Tur, nu, tiešām tā ir tāda, es pat nezinu, preši, kā viņi ir vajadzīgi, bet, nu, droši vien ir vajadzīgi, bet, kurā gadījumā viņi ir mazi ietekmīgāki, daudz mazi ietekmīgāki. Un šādi neloģiski piedāvājumi no Kariņa puses, viņš neskapēc uzskata, ka tā vai, kāpēc viņš pat nepaskaidro, īstenībā nav nekāda pretenzijas pret ministriem. Viņam nav, viņš nesaka, ka tur Indriksona ir slita, tāpēc viņi jāmaina. Nē, viņš saka, vienkārši davai pamainam, tad kaut ko pamainam, neizmirstiet. Ir pagājis tikai plus mīnus pusgads no šīs valdības darba. Šo valdību veidoja ilgi un dikti ar visādiem memorandiem un tur visādām deklarācijām. Vienmēr bija Sauklis Levits tur pieprasīja toreiz, ka pa priekšu deklarācija, pa priekšu tas, pēc tam amati, un galvenais pirms tam kārtīgi sarunāt un tad ilgi strādāt draudzīgi. Izrādījās, ka kārtīgi sarunāja, bet ilgā strādāšana nav. Un tagad top jauna deklarācija. Jauni pieprasījumi, jaunas deklarācijas, ko Kariņš tagad saka, apvienotie nacionāļi tikai ir gatavi viņu parakstīt, bet jautājums ir, kungi mīļie, deklarācijas ir baigi forši. A kad jūs strādāsiet? Darbs jādara. Ja viens vai otrs partners nepiekrīt šiem nosacījumiem, es nekavējoties informēšu arī valsts prezidentu un es sākšu procesu veidot pavisam citu valdību, ar progresīviem un zaļo zemnieku savienību. Viss, kas nu, notiek, nav nekādā veidā balstīts partiju programmās, ideoloģijās vai kaut kādā tādās lietās. Viss tas ir uz tādu vecrīgas kafēnīcu sarunāšanas, teiksim, līmeņa pozīcijās. Kas ar ko šodien sarunā? Jebkurā gadījumā izskatās, ka Kariņa ēra iet uz beigām. Kariņam, protams, ir iespēja nedemisionēt, bet atjaunot valdību pilnībā nomainot divus partnerus. Juridiski tas ir iespējams, bet neskapēc Kariņš to neizskata. Es nezinu, kāpēc man tas ir pārsteigums, vai viņam nav ienācis prātā, vai vienkārši viņš to nesaprot, vai padomnieki nav pateikuši. Bet viņš saka, ka ja sadarbība ar nacionāļiem un apvienoto sarakstu nesoksies vai neturpināsies, tad viņš demisionēs. Muļķības. Teorētiski viņš var atlaist visus nacionāļu apvienoto sarakstu ministrus un viņu vietā ielikt zemnieku un progresīvo ministru, ja viņš tā grib.
Tā vietā paļauties uz Rinkeviča, teiksim, Rinkeviča vēlmi vēlreiz viņu nominēt, es, teiksim tā, es nepaļautos. Jebkurā gadījumā Vecrīgā skan daudzas citas jau premjera kandidāta, amatu kandidāti. Pēdējā laikā neskan Ašradens, pēdējā laikā skan sievietes Čakša, labklājības ministre esošā, Evika Siliņa un vēl daži. Jebkurā gadījumā skaidrs, ka vienotības iekšēnē ir sākusies cīņa. Es pieņēmu zināšanai. Es skaidu rezultātu, kā es teicu, augusta vidu otrā pusē. Citējot kādu dziesmu, nepasauc, nepiesauc, vēl ir augusts. Trešais variants izveidojās jauna valdība. Zemnieki, progresīvie jaunā vienotība. Un tad visdrīzāk tā valdība ir bez Kariņa. Jo Kariņš pateica, viņš savā muļķībā nevar saprast, ka to var izdarīt bez demisijas, bet nu labi. Un ja viņš demisionē, tad jau tur rindā stāv citi cilvēki. Un es domāju, ka zinot arī nesevišķi labās attiecības starp Rinkeviču un Kariņu, vai arī precīzāk, nu viņiem nav tādas attiecības kā ar Levitu Kariņam, ja, kur bija tur nu, draudzība tur. Šeit ir drusku savādāk, tā kā varētu rasties jauni ministru prezidenti, kas, manuprāt, būtu labi. Jo atkārtošu, jo simto vai vienalga kādu reizi. Manā skatījumā šīs valdības galvenais mīnus, sliktums un vājums ir pats Kariņš. Kariņš, kurš nekad nav spējis vadīt valdību, viņš eksistē. Visu cieņu, viņš ir noeksistējis gandrīz 5 gadus, un ja tā turpināsies, noeksistēs vēl kaut kādus gadus, bet visi ekonomiskie rādītāji ir uz leju, visas attīstības ir uz leju, muldēšana par to, ka ir kaut kas jādara, ir tikai muldēšana, ekonomiskā transformācija, kuras nozīme neviens nezinātu un neviens arī nezin. Un tagad, nu, babam, Krišāns Kariņš saka, vai jaunu deklarāciju uzrakstīsim. Tā. Kariņa kungs, jums laiks iet prom. Premjeras pēc tikšanās paziņoja par jaunas koalīcijas veidošanu. Man nekas cits neatiek kā konstatēt, ka, lai mēs varētu atgūt dinamismu valdības darbā un sasniegt tos mērķus, kas mums sabiedrībai tik nepieciešami ir, es tagad sākšu darbu veidot citu valdības koalīciju. Kariņš uzsvēra, ka pagaidām neatkāpsies no amata, bet turpinās pildīt premjera pienākumus, paralēli vadot nākamās koalīcijas sarunas. Protams, nu, visas transformācijas var nest arī kaut kādas interesantas lietas, piemēram, ņemot vairāk, ka Pīlēns atkal ir pazudis no teiksim, politikas skatuves. Viņš gan parādījās tur vienā nodokļu tur apspriešanas grupā, tur bija redzams, tā kā laikam kaut kāda interese ir, varbūt, Pīlēns kļūtu par ekonomikas ministru. Viņš jau vienmēr gribēja būt ekonomikas ministrs. Nē, bet viņš gribēja atbildēt par ekonomiku. Lūdzu, Pīlēns kungs, nāciet. Un es izvēlos darīt. Apvienotā komandā, sarakstā, kopā ar mani Latvijas zaļo partija, Latvijas reģiona apvienība un Liepājas partija darbosies zinoši, pieredzējuši nozari profesionāļi. Transformācijas intereses un izmaiņas ir iespējamas, bet es saku vienu. Ja paliek Kariņš, tad nekādas attīstības nebūs. Ja paliek Kariņš un pēkšņi Pīlēns kļūst par ekonomikas ministru, tad tā valdība nodzīvos nu, 2-3 mēnešus, jo tur būs nu, tur skaidrs, ka būs tāda konflikta starp Pīlēnu valdībā un Kariņu, kā būs prieks skatīties visas tiešraides. Tas būs tiešām interesanti. Ja tur man liekas, nu, tas būtu forši. Jā. Tad man būtu daudz ko rakstīt YouTube. Man ir prieks, kā jūs mani skatāties, man ir prieks skatījuma daudzums, sekotāju daudzums palielinās un palielinās, tā kā lieciet laikus, sekojiet man, audzēsim mūsu auditoriju, lai YouTube mūs ierauga un priecājās par mums, un jo vairāk YouTube mūs reklamēs, jo mēs būsim vairāk, un vairāk mēs varēsim arī savā starpā sarunāties, komentējiet mani, jautājiet man jautājumus, es atbildēšu vienmēr, ja spēšu. Elektrības cenas tagad visus ir šokējusi. Visus. Šokēja cilvēki. Cilvēki tur saņem 3 reizes lielākas rēķinas. Viņi ir šokēti, viņi dusmojās.
Vēl viena kategorija, kas ir šokēta, ir valdība. Kariņa personā viņš ir šokēts. Kā tā sanāca? Viņš saka, regulātors tur kaut ko sliktu ir izdarījis un vispār vajadzētu regulātoru atcelt un tā tālāk. Nu, pat neatcelt, bet ka viņa nav bijusi, regulātors nav bijis uzdevuma augstumos. Protams, rodas jautājums, vai mūsu valsts regulātors ir vai nav savu uzdevumu augstumos. Tas, ka sadals tīkli piepras, zinām, tarif, tas ir viens jautājums, mums jābūt pārliecībai, ka šis tarifs ir atbilstošs arī tajā skaitā sadals sistēmas izmaksām. Tas vēl ir jautājums uz priekšu. Ekonomikas ministre, visi var sakot sašūt. Gan regulātoram, gan arī pašiem sadals un augstspējiem tīkliem būtu regulāri jāpārvērtē izmaiņas elektroenerģijas cenā, jo tiešām šīs elektroenerģijas cenas sadārdzinājums bija primāri pamats šai tarifu celšanai. Šobrīd elektroenerģijas cenas strauji mainās, šobrīd ir optimistisks redzējums, ka viņas arī tik strauji vairs neaugs. Katrā ziņā tarifs ir regulāri jāpārvērtē, atbilstoši esošai situācijai varam izteikt vēlējumus regulātoram un arī, protams, abiem gan sadals, gan augstspējiem tīkla operatoriem nākt ar šādu priekšlikumu pārvērtēt tarifu. Pietrūka šajā kompozīcijā no sašutušo cilvēku, tur prezidents arī bija sašuts, pietrūka, ka vēl arī sadalas tīkla amatpersonas arī būtu sašutušas par tarifiem, ko viņas pašas ir saražojušas, jo nu, tikai visi ir sašutuši. Un tas ir jocīgi, jo, kad tarifi tika pirmo reizi piedāvāti pacelt, iebēl iepriekšējā valdību, iepriekšējā valdība to noraidīja un pateica, nē, tik traki celt nevar. Nu, izdarīja tā, tagad samazināja tā kā teica, ka būs pa 30% vairāk. Izrādījās trīs reizes vairāk dažiem cilvēkiem rēķins ar atnācis. Tad ir jautājums tiem cilvēkiem, kas vada augstspriegumu tīklu un sadales tīklu, kā viņš tur savs, un valdībai. Ja jums ir tarifs, ko jums piedāvā, un viņi saka, tur paceļās par 30%, kas ir pieņemami droši vien, varbūt, jā, nezinu. Tad varbūt jūs to tarifu varat paņemt kādu 100 dažādus rēķinus no cilvēkiem un ielikt vecais tarifs, vecais rēķins un ielikt jauno tarifu. Un tad jūs redzēsiet, pat cik tiešām paceļās cenas. Un tad jums nevajadzēs šokēties. Tas ir ļoti viegls pētījums, ko ļoti viegli izdarīt. Otra lieta, kas man ļoti, teiksim, izbrīna par tarifiem, tarifos, sadalas tīklu un augstsprieguma tīklu tarifos, ir loģiski ielikt zaudējumus no elektrības zaudējumi. Nu, vada ir, pretestība, zūda elektrība. Mēs nopērkam elektrību par tādu summu, kamēr mēs aizvedām līdz manam dzīvoklim, ir kaut kādas zudumi. Un tie zudumi, protams, ir jāsadz. Un tas, protams, ir atkarīgs no elektrības cenas, jo elektrības cena ir dārgāka, jo zudumi arī ir lielāki. Tarifos ir ielikts patreizajā brīdī elektrības cena, kas bija tur kaut kad un ļoti dārga. Un tagad sadals tīkls saka, mēs pārskatīsim tarifus pēc pusotra gada. Kariņš saka, nē, pārskatīja decembrī vajag pārskatīt. A kāpēc, paskaidrojot man lūdzu gudrie cilvēki, kāpēc nevar, ja ir formula, tarifā ir formula, kur ir elektrības cena, kāpēc elektrības cena nevar katru mēnesi mainīties? Nu, kāda viņa ir uz šodienu? Nu, tādi jūs arī tarifā ieliecēt. Tas ir tik elementāri, tas nav grūti. Ja ir, jo mazāka elektrības cena, jo mazāks tarifs. Bet šie cilvēki to nevar izdomāt. Un tas ir dīvaini, jo viņi ir padomes, sadalas tīkls, augstsprieguma tīkla padomes, valdes. Tur ir milzīgas algas. Viņas ir lielākas nekā ministru prezidentam. Viņas ir vēl lielākas nekā prezidentam. Prezidentam pat tas arī skauš. Viņš saka, nu kā tā, tik lielas algas, viņa ir lielākas nekā amatpersonām un viņa neko nedara. Ir arī regulators, arī ar milzīgām algām. Un neviens nevar izdomāt, kādā veidā tomēr darboties, teiksim, cilvēki interesēs ne tikai domāt par peļņu, cita starpā tas vienmēr man ir izbrīnījis, ja mums ir valsts uzņēmuma, tad manā skatījumā valsts uzņēmuma, ja viņš ir, tad viņam nav peļņa vispār svarīga, viņam nevajadzētu nodarboties ar pelnīšanu, jo tas, ja viņš ir valsts uzņēmums, tad viņam jābūt, jāgarantē cilvēkiem lētāku pakalpojumu. Ja viņš ir uzņēmums, kas grib pelnīt, tad viņam jābūt privātam, tad viņu vajag privatizēt un tad, lai privātais racionāli izmanto
to resursu un varbūt es pieļauju, ka privātajā uzņēmumā valdes locekļi nesaņem 150 tūkstošus gadā. Man liekas, ka privāti maksās mazāk un maksās jēdzīgāk. Var sakot, vai nu jūs esat sociāls uzņēmums, valsts uzņēmums, kas pilda sociālu funkciju, vai jūs esat uzņēmums, kas ir orientēts uz peļņu, tad lūdzu, privatizējiet un privātais uzņēmums to vienmēr apsaimniekos labāk. Vismaz šie cilvēki ir pierādījuši, ka viņi nemāk apsaimniekot. Viņi rada milzīgu peļņu, ko pēc tam var sadalīt pa kaut kādiem pabalstiem, bet tā peļņa nāk no manis, personīgi no manis. Cits starpā par elektrību arī ir interesanti. Pirms dažiem gadiem manā dzīvoklī pieklauvēja Latvenergo pārnestā nozīmē un uzstādīja man viedos gudros skaitītājus un palielināja mani jaudu. Tā kā tas bija pavēlti, es teicu, nu, lieciet, nu, kas man, nu, kā, nu, darīt, viņi darīt, darīt. Tagad izrādās, tas jaudas palielinājums man izmaksā naudu, jo man to jaudu palielināt īsti nevajadzēs. Nu, tāpat man tas pāris veļas mašīnas un nebija vajadzības tur palielināt jaudu. Tagad ir man Latvenergo uzdāvināja savulaik jaudas palielināšana, tagad viņi par to prasa lielu naudu, kaut kas tur atkal neiet. Cita starpā atkal atgriežoties pie elektrības. Sadals tīkli un visi tie tarifa ražotāji, viņi saka, ka cilvēki var bez maksas samazināt jaudu, ja viņi to vēlās, un tad būs mazāk rēķini. Es īsti nesaprotu, kas ir jauda, kas ir nav jauda, vai es gribu atteikties, vai es varu atteikties, vai man tas ir izdevīgi vai neizdevīgi, bet uzņēmums, kas man sūta rēķinus, Latvenergo un sadals tīkli un vispārie, viņi gan redz manu elektrības patēriņu un manas jaudas. Viņi redz, teiksim, gada garumā, viņi redz, kāda man ir jauda un kāds man ir vajadzīgs pieslēgums. Viņi paši varētu man piedāvāt klau. Izskatās, ka jums cienītais jauda ir pa lielu, mēs varam jums samazināt, jums rēķins būs mazāks. Man cita starpā tādā veidā savu laiku LMT mainīja tarifus un piedāvāja man izdevīgāku tarifu, izejot no tā, kā es runāju, cik es runāju, cik es patērēju viņu tur tās jaudas. Ja? Un man pēc veju, tev nevajag šito tarifu, paņem labāk šito, tad tev būs mazāks rēķins. Latvenergo varētu darboties tāpat, ja viņš būtu godīgs, labs un, jā, es teiktu, godīgs uzņēmums, kas domā tiešām par klientiem, ne tikai par savām valdes un padomas locekļu algām. Par padomēm runājot, īstenībā tas ir interesants temats, jo padomas mums ir ļoti daudz un tās ir ļoti dārgas. Tas bija vienīgais ieteikums no OECD, kad mēs stājāmies OECD, to OECD teiksim, teica, ka vajag valsts uzņēmumos, vajag padomas, ka tas esot baigi labi un racionāli un forši un tā tālāk. Jo uz to laiku padomas bija tā kā likvidētas, jo tajās vienmēr sēdēja politiskie ielikteņi, un tas bija slikti, un tautas sašuta, un kā tā, kāpēc tur visādi tur tītā. Es arī sēdēju vienreiz Ventspils naucas padomē kādu laiku, gadu laiku, pusotru vienādu. Un tās padomas tika likvidētas. OECD paprasīja atjaunot, un Latvija balazi ar prieku. Jā, tā ir lieta, to mēs atjaunosim. Un atjaunoja padomas, kurās tagad sēž. Es teiktu tāda, nu jau padomis cilvēka šķira. Viņi mainās savām vietām, viņi visu laiku ir tad, nu, es domāju, ka tie ir kādi cilvēki 100-200, ja, viņiem ir, viņi saņem lielas algas, viņi ir nevienam nezināmi, viņi šad un tad parādās, nu, kaut kādās ziņās, tajā brīdī, kad, teiksim, Latvenergo paceļ cenas vai rēķina palielinās, nu, tad tur parādās kaut kādi padomas locekļi, nevienam nezināmas personas, ar 150 tūkstošiem algu un ap to apmēram, nu tā tas ir apmēram 120, 150. Tie ir dažādi padomas cilvēki, viņi var būt vienā padomē, viņi var būt trijās padomēs, viņi var būt četrās padomēs, bet kopā tādi labi pārtikuši cilvēki, kuri nekādā veidā nesaistās ar šo valsti. Viņiem nepatīk šī valsts, viņiem nepatīk šie cilvēki, viņi nu, cik es viņus pazīstu, viņi ir tādi, nu, mēs te sēžam, a jūs, Bauri, visu laiku kaut ko tur mūs mokat, kaut ko jums vajag, kaut ko jūs tur tracināties, kaut kas visu laiku. Nu, man grūti pateikt, kāpēc
daudzos uzņēmumos ir vajadzīgas tik dārgas padomes, ja mēs acīm redzam, ka rezultāta nav, un, teiksim, ja uzņēmumi tiek pārvaldīti mīksti, izsakoties vāji. Es runāju, piemēram, šajā gadījumā par elektrības cenām, kuras vajadzētu būt mazākas. Tā vismaz saka prezidents. Prezidents iepriecina ar populismu. Prezidentam ir iepaticies savs amats, un tagad viņš visus strostē, izsaka viedokli par visām lietām. Par to pašu elektrību. Ir jāpārskata arī. Tas nav par to, ka jāatgriežas varbūt tajā punktā, kas bija līdz jūlijam, bet šis pieaugums neizskatās nesamērīgs, nepamatots, neprātīgs, un šajā gadījumā es gaidu arī noteikti rīcību. Viņš saka, tā, preš kā mums tās regulātors vajadzīgs vispār, ja viņš nespēja samazināt tarifs. Nerunājot par to, vai tarifs vajag samazināt, vai nevajag samazināt. Es nedomāju, ka prezidenta funkcija ir prātuļot par to, kad vienu neatkarīgu institūciju vajadzētu likvidēt, tikai tāpēc, ka prezidentam tas nepatīk. Vai cik no šī komisija būtu neatkarīga, bet, ja tā sāk darīt nepieņemamas lietas, tad šīs lietas ir jāpārskat. Un es sagaidu rīcību pretējā gadījumā. Es īsti neredzu, kāpēc mums vispār kaut kā tāda kantora būtu jāuztur. Es nedomāju, ka prezidents var sašust šajā gadījumā arī Kēvičs tieši par, teiksim, robežas izbūvi un par to, ka mēs nevaram to žogu uzbūvēt un tur tas viss lēni iet. Starp šiem torņiem iet optiskais kabels, kurš ir arī kā sensors. Līdzīgi arī uz Baltkrievijas robežas, Viltus robeža, gandrīz gar visu robežu uzbūvēt. Vārti tie ir. Jā, tie ir krīvi. Arī kā no vecā robeža. Rinkēviča kungs pirms tam ilgi sēdēja ministra kabinetā. Kā ārlietas ministrs, un viņš visu zināja un redzēja, kādā veidā veicās vai neveicās robežu būve. Tajā laikā viņš nebija tik aktīvs kritizētājs. Tagad viņš ir kļuvis kritizētājs, viņš nākošajā dienā pēc vētras. Ārprāts! Tur, kur jumti sadauzīta, pašvaldība vēl viņas nav salabojusi. Man ir drusku žāli dzirdēt, ka netik labi ir nostrādājis tā palīdzības. Protams, nevienmēr to vajag noprognozēt, bet straujākam, dzīvākam un ātrākam atbalstam bija jāgūt. Arvien vairāk un vairāk prezidents ļoti daudz tiekās ar cilvēkiem, ļoti daudz kaut ko tur darbojās, bet arvien vairāk man sāk izskatīties, ka viņam vairāk interesē tieši publicistika, viedokļu paušana, pie kam viedokļu vienmēr jābūt tādam, kas acīm redzami cilvēkiem patiks, bet bez rezultātu. Nu, ja tu saki kaut ko, tad tev kaut kas arī jāpanāk. Šajā gadījumā ļoti, ļoti tagad velk Rinkēviča kunga populisms. Varbūt tās ir tādas bērnišķīgas slimības pirmais mēnesis un pēc tam pāries. Jebkurā gadījumā tas, ka viņš domā par cilvēkiem, ir labi, bet nu, ļoti gribētos, lai viņš nenovēltos uz populismu. Gribu pateikt paldies vēlreiz prezidentam un nu jau arī valdībai, kas ir apstiprinājusi Jēkabpils traģēdijā upura bērniem un viņu vecmāmiņai pabalstu. Es gribētu sākt ar vienu tādu, varbūt, paldies Latvijas valdībai un ministru prezidentam un tieslietu ministrijai, jo premjers man arī informēja par to, ka tiek drīzumā plānots valdībā skatīt rīkojumu par kompensācijas izmaksu diviem Jēkabpils traģēdijā cietušiem bērniem, kuri zaudēja savu mammu, un es saprotu, ka tas notiks faktiski pēc nedēļas, jo tieslietu ministrija gatavo dokumentus, un saprotu, ka atbalsts tam ir liels, un man jāsaka, ka pat ir labi, ka plāno varbūt lai viņš agadījumā neviena naudas summa nav pietiekama, bet plāno varbūt pat vairāk nekā es esmu inicējis izmaksāt šajās kompensācijās katram bērnam. Tātad 75 000 eiro katram.
Jebkurā gadījumā paldies Rinkeviča kungam, ka viņš inicēja pabalstus tiem diviem bērniem, kuru māte tika noslapkavota. Un ministra kabinetam savukārt, ka viņi neaizmirs arī vecmāmiņu, kas arī cieta un kas arī ir upuris. Līdz ar to šie trīs cilvēki saņems pabalstu un vismaz kaut kāda finansiāla drošība viņiem būs. Tas ir labi. Ja valsts bija vainīga šajā lietā un sabiedrība bija vainīga šajā lietā, jo tagad parādās vēl tur raksta Delfos izrādās. Nebūt viņš nebija vienpatnis, bet visur apkārt sabiedrība redzēja, kas notiek. Sētnieces, viņa darba devēji un tā tālāk. Visi bija lietas kursā, ka viņš terorizē savu bijušo sievu, bet tas netraucēja sabiedrībai vienkārši vērot, kā tas notiek. Tas nav labi, tā kā nevajag domāt, ka tikai policisti, prokurori un visi pārējie, kas ir vainīgi, bet arī mēs paši bieži vien noskatāmies tikai, kā tas sliktas lietas notiek un bieži vien neiejaucamies. Ko tam mēs tā kaunīgi paiesim malā. Gal galā arī mēs varam dabūt pa muti. Drošības dienestam ir kara stāvoklis. Saka mums visi, jā, viss ir ārprāts Ukrainā karš. Tāpēc mēs visi esam satraukušies. Un tagad ļoti pieaug prasība no sabiedrības, es pat teiktu, par to, lai drošības dienas nodrošinātu mums drošību. Un mēs esam gatavi, es teiktu, zaudēt savas tiesības uz vārda brīvību, uz kaut kādām tādām brīvībām, jo redziet, karš ir karš, un tāpēc vajag kaut kā tur, piemēram, žurnālists ar sašutumu pilnu balsi prasa satiksmes ministram vai taisnība, ka joprojām uz Maskavu brauc autobusi no Rīgas. Un ministrs saka, jā, tiešām, tā ir taisnība. Tiešām brauc gan no Rīgas uz Maskavu, gan no Tallinas uz Peterburgu, gan no Viļņas uz Minsku. Starp Igauniju, Tallinu un Sanpēterburgu ir ļoti aktīva satiksme no Lietuvas puses uz Minsku, no Latvijas arī gan uz Krievijas pilsētām, gan uz Baltkrievijas pilsētām. Un no mūsu puses tas mūs darba bažīgi, ja, kad arī ir interese pieteikt jaunas reizes, jauns maršruts, tātad interese ir liela. Tad esam aicinājuši no satiksmes ministrijas drošības iestādes, tad arī nāk talkā un skaidro, kas ir šie cilvēki, ja, kas arī no mūsu pieejamiem tiem informācijas, kas ir dažādām iestādēm, kas ir tie, kas brauc. Un ko saka ministrs? Ministrs saka, es ierosināšu, lai drošības dienests paskatās un pārbaudi, kas tie pa cilvēkiem, kas tur braukā. Nu kāds tev, Vitenberg kungs, sakars ar tiem cilvēkiem, kas braukā uz Maskavu? Nu, lai kāds būtu karš, cilvēki ir visādi apstākļi, ģimenes apstākļi, vēl kaut kādi, kad cilvēkiem ir jāpārvietojas pat uz kara zonu. Pat no Ukrainas uz Krieviju brauc un turpun atpakaļ cilvēki mazāk, sarežģītāk, bet tik un tā ir vajadzības, tādas ir vajadzības cilvēkiem. Tie ir dzīvi cilvēki, visādas ir dzīves situācijas. Mamma tur vienā valstī, otrā valstī, vajag aizbraukt, vēl kaut kas, nu, vienvars, ko... Situācijas ir tūkstošiem un tūkstošiem visādas drošības dienestas. Protams, ja viņiem nav ko darīt, lai viņi pārbauda, un tā ir viņa darīšana, kas vienmēr tā ir bijis. Viņa darīšana pārbaudīt, kas uz kurien, kāpēc brauc, un tā tālāk. Ja, bet, nu, var sakot, ķert spiegus, lai ķer, bet satiksmes ministram uztraukties par to, kas tie pa cilvēkiem, kas brauc pār robežai, nu, tā kā nevajadzētu. Tas tā kā, nu... Un vispār prasība no cilvēkiem, teiksim, drošības dienas ziņo savos ziņojumos vai savos komunikācijas rakstos, tā teikt, ka pieaugot spriedzei un sākoties karam Ukrainā, iedzīvotāji ļoti daudz griešās drošības dienestos un ar savu informāciju, ko viņi tur ir salasījušies kaut kādās YouTube'os vai kaut kādos sociālos tīklos, un ziņo mums par to, ka tur ir kaut kāds cilvēks kaut ko ne tā pateicis, un mēs to visu paldies jums iedzīvotāji, ka jūs, ko jūs darat, jūs stučiet, un paldies, ka jūs stučiet, un turpiniet stučīt, un stučīšana vispār ir laba lieta. Es, teiksim tā, apšaubu to, vai mums vajadzētu iet virzienā uz policijasku valsti un palielināt tādas, nu, drošības dienestu
iespējas un teiksim, nu, tāpat, teiksim, es skatos, tagad drošības dienests ir uzrakstījis savu ziņojumu par darba spēka migrācijas ietekmi uz valsts drošību. Ziņojums ir slepens, kā vienmēr, sabiedrībai tas nav jāzina, tas ir noziņots amatpersonām. Drošības dienestam ir jārūpējās par valsts drošību, bet diez vai drošības dienestam ir jāiejaucās ekonomikā. Un ja mums, es nezinu, vai vajag, bet vai nevajag, bet jebkurā gadījumā izskatās, ka darba spēks mums ir vajadzīgs, un ja mēs to darba spēku gribam dabūt uz Latviju, tad drošības dienestam ir jānodrošina, lai tur neiebrauktu slikti cilvēki, nelojāli cilvēki, spiegi un tā tālāk. Bet viņiem nav par to jāziņo, ka visdrīzāk, nu es varu iedomāties, ko viņi tur uzrakstīšu, ka ja tirgus tiks atklāts, tad tur palielinās riski, ka tur kaut kas iebrauks. Protams, ka palielinās, bet ekonomika mums ir svarīgāk, un drošības dienesta uzdevums ir izķert tos sliktos cilvēkus, nevis brīdināt valdību, kad nu, davai labāk slēgsim. Protams, ja mēs noslēgsim visu valsti ciet, uzbūvēsim apkārt kaut kādu sētu, tad neviens tas piekas netiks iekšā, bet diez vai mēs varēsim attīstīties. Tā kā tur vienmēr vajadzētu balansēt šīs lietas. Drošības dienesta ietekme mani satrauc. Es tiešām domāju, ka dod daudz varas, nekontrolētas varas drošības dienestiem ir bīstami. Un ņemot vērā, ka mums valdība ir ļoti, ļoti, ļoti vāja, un mainās, un tagad viņiem ir citas prioritātes, viņi tagad domā, kā tur paši sevi saglabāt, un kuras ministrus tur tā, tad uzraudzība pār drošības dienestiem objektīvi vainās, tas ir skaidrs, tāpēc, ka nu, valdība, kā jau es teicu, ir viņiem fokus patreiz uz citu brīdi, un tikko drošības dienesti netiek stingri uzraudzīti, viņi, diemžēl, izbirst un kļūst nekontrolējami. Visās valstīs tā notiek, tā nav tikai Latvijas problēma. Patreizējā brīdī joprojām mēs domājam, kādā veidā bankas atbrīvot no virspeļņas. Banka var katrā dienā nomainīt šo procentu likmu. Mm-hmm. Viņi var uzreiz atnākt pateikt, labi, mūsu procentu likmu paliek, bet Euribor vietā nevienā ir līgumos, jā, bet ja banka rūpētos par mūsu ilgspējīgi, par mūsu valsts cilvēkiem, par resursiem, kas arī ir vajadzīgs, jo bankas nākotnes visa peļņa nāk no mūsu cilvēkiem. Protams, jā. Un ja cilvēki brauks prom, tad arī pēc tam viss tas beigsies. Pašiem nebūs ko pelnīt. Sarunājoties par šīm divām dienām ar Komercbanku vidējo menedžmentu, tie cilvēki pilnībā saprot un paši ir uztraukušies par izveidoto situāciju. Jāuzteica Reira kungs, kas tiešām bijušais finanšu ministrs, bet nu, ļoti aktīvi iestājās par to, lai bankām virspeļņu ņemtu nost. Un tas, manuprāt, ir objektīvi darāms. To mēģina darīt visas valstis vai daudzas valstis. Itālija arī tagad ir nolēmusi noņemt virspēļu, tur gan izcēlās skandāls, un tagad viņi tur domāja, vai celt vai ne, jo tur citas starpā, viens no iemesliem, tāpēc, ka Itālijas bankas pēc šī paziņojuma zaudēja akciju vērtības, un akcionāri, tur, teiksim, akcijas cenas kritās, līdz ar to tur ir kaut kāds savienotie trauki, kas ir Itālijas ekonomikai, nu, teiksim, bīstami, ja? šāds lietas, bet mums, paldies Dievam, Latviešu bankas praktiski nav. Mums ir Zviedru banku monopols, un tāpēc atņem Zviedru bankām virspeļu, ko viņas nav pelnījušas, bet tikai gūst peļu no Euroribor un Eiropas centrālās bankas lēmumiem, būtu objektīvi pareizi. Un ja Zviedru bankām no tā kristos akciju cenas, man par to galva maz sāpētu, vai es teiktu, nesāpētu vispār. Bet, protams, banku lobijas ir pārāk spēcīgs, un tāpēc nu, vienīgais, ko mūsu valsts vīri var darīt, ir runāt par to, ka vajadzētu to izdarīt. Bet es domāju, ka viņiem kiška būs īsu, lai to visu izdarītu tiešām, un lai tiešām pieņemtu šos lēmumus. Jo es neredzu nekādas nu, godīgas lietas, kad, nu, teiksim, es saku, mans, kā vēlreiz pateikšu, mans kredīts pacēlās pa kaut kādiem 25%, tā uz tukšas vietas, vienkārši, es tagad maksāju vairāk.
Un, protams, kad ja to virspēļņu arī ņemtu nost, tad būtu divi ceļi, kas ir ejami. Vienu izdarīja Lietuva, viņi paņēma virspēļņas nodokli un to naudu ieguldīja aizsardzībā militārās tehnikas iepirkšanā, kas arī ir, nu, manuprāt, varbūt nav slikti. Bet vēl godīgāk būtu atdot man to naudu atpakaļ, proti, nu, lai mans rēķins par kredītu ir mazāks, jo kaut galā, nu jā, bankas savu tā pats saņem. Nu, tas bija apmēram tas, ko es šodien gribēju pateikt, tā kā lieciet laikus parakstieties un skatieties mani, gan jau atkal būs interesanti nākamnedēļa. Nākamnedēļa, es domāju, būs jaunumi par valdību. Redzēsim, vai Kariņš saglabās savu amatu vai nē, vai mēs ieiesim jaunā ērā. Paldies, ka jūs skatāties līdz nākamajai reizei.